Priekam ir ko teikt. Jā. Labvakar. Šī ir posmistiķu performance Sejas. Īsam ievadam. Šeit izskanējušie dzejoļi skanējusi pirmo reizi. Neviena no mums nav dzirdējusi citu dzejoļus. Tāpat arī iesākumā mēs bijām 4, bet viena no mums kļuva vārga. Tāpēc mēs veltīsim dzeju arī mūsu vārgajam, nogurušajam dalībniekam noslēgumā. Paula Lūcija. Seja tava ir koncepts, kas sastāv no krāsainām ledenītēm, gaisa skūpstiem, mīkstiem, ērtiem, samta spilventiņiem un brīnumsvecītēm. Paulas Lūcijas acis ir brīnumsvecītes. Dēg un dēg un dēg un midžinās. Vaigos viņai ir rožlapiņas, ne lilijas. Dēg un dēg un dēg un midžinās. Viņa griež čūskiņām mēles un karina ausīs. Zem actiņām punktiņi, bišu dzelonīši. Nepūt pūcī, nepūt, tava seja ir vējš. Kad ieskatās Paulas Lūcijas acīs, reizēm tev pretī skatās kosmos. Paulas Lūcijas seja ir no mēness akmens vai no mēness nīcas. Es nezinu droši, bet no tās vienmēr atstarojas savāda sudraba gaisma. Varbūt viņa ir no krama. Esmu redzējusi, kā šķiļas un atlec dzirksteles. Esmu arī redzējusi, kā viņa sāk vibrēt, kā iedegas viņas acis. Varbūt tomēr viņa ir no urāna, torija vai teknēcija. Reizēm man bail, ka kādu reizi, ieskatoties viņas acīs, es pēkšņi pārtapšu par akmeni. Vienreiz puisis no Sluts, kas gribēja mani precēt mana deguna dēļ. Viņš teica, visas sejas ir ūdens un dažas ir jūra, kuru pasvītro vilnis. Māra 1. Vai esi pamanījusi, kā smejoties nometas rokas un pavērtu muti, kā pateicībā paveries pret debesīm? 2. Un tā starp citu tiek pieteikta vieta, kā
kā remarka par to, ka vienmēr kaut kā pietrūkst, cik traģikomiski un skaisti ir šie smiekli. Tavs skatiens klejo no koras uz kori, uz kori, uz cilvēku, cik traģikomiski ir nami mūsu pilsētā. Tie liecina par savu nepabeigtību un to, ka vienmēr kaut kā pietrūkst. 3. Tu kūpini vīraku, tabaku un ziemā knapiņies, lai savilktu malkai. Vienmēr ar cilvēkiem, bet vienmēr viena. Uzmanīgi pēti svešinieku rokas, kailas plaukstas ikdienas darbībā, kad tās pastieptas satver durvju rokturus vai paceltas atvadās vai sažņaugtas dūrē. Pēc līnijām pēti pagātni kā vecas upes gultni, par nākotni tu prasi zelta zobu un mēmu atzīšanos mīlestībā. Par nākotni tu domā daudz mazāk. Tu labāk izej uz ielas, nevis nes sevi kā apstākļu upuri, tā priekšā, kas būtisko un nebūtisko sajaucis vietām. 4. Tevī ir liela palodze, uz kuras sēž suns. Viņš gaida brīdi, kad nāksim, un ar skatienu pavada mūsu aiziešanu. Māra ir rūpes, brīžiem izmisīgas, sāpīgas rūpes, taisnīgumā briedušas rūpes. Sargi citus un Dievs viņus pasargās rūpes, patiesīguma rūpes, rūpes neizlikties, rūpes nepazaudēties, rūpes skatīties sev acīs. Vai tu spēj sev paskatīties acīs? Un man? Māra saņem tavu roku un prasa, ko tu dari? Vai tu saproti, ko tu dari? Tad viņa tavu roku atlaiž, bet satvēriens iegulst un paliek tev plaukstā, kā jauna sirdsapziņa, kas atkal un atkal jautā, vai tu zini, ko tu dari? Mana seja nogurums, nošļukuši vaigi, pīķveidīgs deguns, maza līnija mutes kreisajā kaktiņā, acis skumji, konkrēti skumjas, lūpas šauras un asas, vispār nekad neesmu jutusies skaisti, izņemot vienu reizi Valpurģa naktī, kad viena aktrise uzcienāja ar paštaisītām sēnēm, pēc kurām man uzreiz sagriezās vēders un es skrēju uz tualeti, kurā bija spogulis, kurā es paskatījos un pilnīgi totāli samīlējos, jo es nekad pirms tam nebiju redzējusi savu seju skaistu, bet pēkšņi tā bija, un pēkšņi es sapratu Narcisu un Orfeju un sapratu visus, kas atskatās skatlogos, sapratu skaistuma apsēstos, pie savas sejas ir jāpierod, un reizēm tas prasa visu mūžu. Savu seju ir jāiemācās mīlēt, tāpat kā jāiemācās staigāt. Tas nekas, ka tas prasa laiku, un tas nekas, ka seja deg. Pie savas sejas ir jāpierod, pieredums jāiemīl, kā staigāšana, kā runāšana.
Vendijas seja ir krustvārdu mīkla, šķelta gaisma tā, kas baznīcu vitrāžu zeltainajā tonī izteiktām melnām švīkām. Atbilde ir kustība, lūpas ir trokšņains klusums, Vendijas seja ir nu pat pļauts siens, acīs spīdīgas zvīņas, skatiens mazs pūkains vēriņš, vieta starp divām eglēm, kuras pāraudzis bērs. Turpat nomaļus ūdens rozēm aizaudzis dīķis, nelīsti, Vendija, nelīsti. Tava seja ir mežs. O, dižās zivs! Kad redzu viņu pirmo reizi, man šķiet, ka rēgojas. Viņas āda vizuļo krītošā gaismā, vaigu kauli met ēnu taboru ugunī, tā sprakšķ, kā šarīna veida locītavas pret pietiekami cietu virsmu. Viņai rūp gars un tad miesa. O, viņa met zvīņas, līdz citi tās atrod un piesavinās, dažreiz uz laimi vai vienkārši garāmējot rokas dievlūdzēja manierē pastiepjas pret pielūgsmes objektu, pret ideju par galdu, kas pārticībā teju lūst. O, pa izstīdzējušu dūmu dzīslu viņa tiecas uz cēlo, kā ar citām neskaidrām parādībām es nespēju izlobīt to, kas ir patiess un par ko vienkārši iedzeram iedzeršanas pēc. O, dižā zivs! Kad miesa pieņemas spēkā, mēs zinām, ka tā ir laba zīme. Viņas lūpas nav mēmas un notiek pēc viņas prāta, viņas lūpas nav mēmas, viņa aicina ieņemt vietu un sēsties. Mana seja ir saspringta, tā ir pilna kaulu. Reizēm tajā sakrājas skumjas, nogurums un spriedze. Tad mana seja uztūkst kā svaiga rēta. Es to vairs neatpazīstu. Tā ir pierietējusi pilna limfas. Spriedze kā slimības puņķi un recekļi krājas zem ādas, ja to nedabū laicīgi laukā, tā iekaisīs, atkal padarot mani slimu. Esmu zibens novadītājs, pārāk lipīgs mušpapīrs, pārmēru jutīga antena. Vajag to visu novadīt kaut kur tālāk, iekāpt meža sūnās basām kājām, nogulties smiltīs, ļaut vējam sevi aprakt. Vajag izlīt līdz vīlēm, vajag tikt laukā no sevis, vajag ļaut aiziet visam, kas noticis, atlaist sevi atkal un atkal no jauna, mirstot, mirt, lai kļūtu mazliet vieglāk. Betija ir piesardzīga. Reizēm viņa atgādina mazu meža zvērānu, tomēr pat, ja nobijusies, viņa nav vāja. Viņa var sevi pasargāt, kā ezis ievilkties purainā adatu kažokā. Betija ir kā naktsputns, kā pūce. Viņa var pacelties spārnos un aizlidot bez mazākās skaņas. Gluži kā zvēram, Betijai ir spēcīgas ķepas
ar tām viņa cieši pieķeras pasaulē, ļoti cieši, ķepiņas dažkārt saraujas krampjos. Viņa grib visu izdarīt labi, viņa grib visu izdarīt tā, kā vajag, bet reizēm tā visa ir par daudz, un tad Betija nogurst un pieraksta to visu kladē. Podziņas, actiņas, mazs jūras akmentiņš, zemenīte, ko paņemt pirkstos un ilgi turēt pie lūpām, saspiest un nokrāsot sārtas. Tu, pieaugusi trauslā bērnība, balta kleita ar pēļu auskariem. Ja man būtu tāda lelle, es viņu sauktu tavā vārdā, tad varētu izspēlēt dzīvi vēlreiz. Tajā būtu jaunava uz mēnesi, Pīters Pens, kailums bez kauna. Daudzas, daudzas vasaras un seja kā meitenei no jūrmalas, skaista un laba un tāpēc arī skumja. Mazas durtiņas, aiz kurām ir tik daudz vārdu, balts valdziņš, kuru nevar aizmirst, tad veidosies peļu ala un tajā caurvējš, tad krokodīļu asaras un klēpī izbiruši ķirši. Tevis izšūtos vaipstos ierakstītas skolas beigas, uztraucos par savu liecību tavā priekšā, bet starpbrīdī tomēr pabučosimies labi, un es apsolu līdz vasaras beigām nevienam par to neteikt. Betijas seja ir mākonītes seja, Betijas mati ir ēdenes dārs un acis tās baltās puķītes ar sarkanu viducīti, un tālāk vēl tur ir vijolītes un pieneņpūkas, pāris kaķpēdiņas lūpiņās sirsniņu vīns, un kaut kur pa vidu starp divām upēm šķelmīgi šarmants plīsuma punkts, kura miegā viņu apķer sūnu tumīgais maigs.